Re! Viss ēters ir te! Noslogotajiem slimnīcu Covid nodaļu darbiniekiem ikdienā palīgā nāk medicīnas studenti, kā arī brīvprātīgie no nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un citām ar medicīnu nesaistītām nozarēm. No vairāk nekā 500 cilvēkiem ar medicīnisko izglītību, kuri veselības inspekcijai šurden iesūtīja iesniegumus par brīvprātīgo darbu slimnīcās, Liepājas reģionālajā slimnīcā piekritis strādāt tikai viens. Šobrīd Liepājas reģionālajā slimnīcā ārstējas 70 COVID-19 pacienti, no kuriem 11 ievietot reanimācijā. Pēc mediķa teiktā pēdējās dienās jaunu COVID slimnieku pieplūdums sāk mazināties, tomēr darba joprojām ļoti daudz un trūks gan ārstu, gan medmāsu. No visiem veselības inspekcijas piedāvātiem darbiniekiem, kas bija māsas ārstu palīgi, ko mums iedeva iespējamos, mums diemžēl pieteicies tikai viens. Jo pārējiem ir vai nu atteikušies, vai pārdomājuši, vai arī piedāvā 2-3 stundas dienā, kas mums ir ļoti maz un līdz ar to mums tas īsti neder. Slimnīcas aicinājumam palīdzēt atsaukušies vairāk medicīnas studenti, kuriem darbs šeit tiek ieskaitīts kā prakse, bet daudz arī atzinuši, ka to uztver kā savu veida misiju. No darba brīvajā laikā šeit strādā arī pāris cilvēki no nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, piemēram, jūras spēku mācību centra medmāsa Guna Timermana, kur atsaucās veselības inspekcijas aicinājumam. Ir, protams, smagi skatīties, ka cilvēkam ir smagi, viņam ir grūti elpot, bet tas ir jāpieņem un tas ir jāsaprot un daram savu darbu, mēģinam palīdzēt ar medikamentiem, ar aprūpi, runājot ar cilvēkiem, vai citam tas palīdz, jāsar jau kad jā. Guna plāno no brīvprātīgās kļūt par slimnīcu štata darbinieci un šo darbu savienot ar jau esošo nacionālajos bruņotajos spēkos. Tā jau dara viņas kolēģis NBS instruktors, kurš ir arī medicīnas students un nojau arī slimnīcas medicīnas māsu palīgs. Par cik pagaidām mācības notiek attālināti un attālināti grūtāk mācīties, un tad nolēm piestrādāt slimnīcā arī prakses ietveros un apgūt vairāk zināšanas. Liepājas reģionālajā slimnīcā joprojām tiek gaidīt un meklēt jauni palīgi gan ar, gan bez medicīniskās izglītības. Piemēram, nu pat esot pieteikušies trīs tā sauktie nemediķi, kurus kā brīvprātīgos nodarbinās pārslogotākajās nodaļās. Mēs ņemam visus, godīgi sakot, jo tā situācija tāda, ka mēs ņemam tagad visus. Viņi var palīdzēt, pārvietot pacientus kopā ar māspalīgiem, stumt uz izmeklēšanām šos pacientus, ja palīdzēt arī pieturēt, ja vajag pabarot viņus. Ārste stāsta, ka daudz kolēģi darbā ar Covid slimniekiem jūtas izdeguši, jo tas ir gan fiziski, gan emocionāli smagi. Arī laika atpūtai praktiski nav. Tie, kas ir saistīti ar Covid, tie, man liekas, strādā 24/7. Un cik ilgi tā spēsiet vēl? Kaut kā jau ir jāspēj. Šis ir tas laiks, kas mums visiem ir jāpārdzīvo. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.